jo neatkārtot nekad ne mūža, un neviens nevar atkārtot. Visi apkārtēji šokā. Edgars trakais. Lūdzam visus nekad to neatkārtot. Kaimiņiem... Kaimiņiem puķupoti jāpēc, tagad būs. Bet, protams, tev iet jau nezinās, ka Edgars ir kāpis. Visi ir laimīgi, Edgars ir lajā. Tagad grūtākā daļa. Jā, man ir. Visi ir dzīvi, puķes ir beigtas. Tas nekas. Puķupots ir nozakts. Tā ir tik jālaiž tas vapās. Būs atstāsim jau lejā. Nu, tu augšā vari tik, tas jau ir apliecinot. Tāpēc. A kā tu jūties? Neapstrāpēc. Labāk kā... Labāk nav kā... Labāk kā meža kaķis. Kāpēc augšā? Nē. Labāk kā meža kaķis. Jā. Paldies. Protams, Edgars. Savā elementā. Piemērs. Jā, paldies. Vai jums ir kas sakāms? Nē. Tā.